Re, viss ēters ir te! Valmieras teātra 99. sezona jau rit pilnā sparā, un pilnā sparā rit arī teātra ēkas rekonstrukcija. Līdz ar to citās Latvijas pilsētās notiek Valmieras teātra viesizrādes. Jā, un šorīt uz sarunu mums pievienojas Valmieras teātra direktore Evita Šerādena, kā arī aktieri Iveta, Ieva Estere Barkāne un arī aktieris Kārlis Dzintars Zehovskis. Labrīt! Labrīt visiem! Labrīt! Prieks jūs tiešām redzēt šeit. Nu, noteikti pandēmijas laiks ir darījis savu arī teātra ēkas rekonstrukcijas laiks dara savu. Kā šobrīd norit darbs, tā ikdiena teātra kolektīvam? Nu, diezgan ekstrēmi, tāpēc, ka nu, ir gan, kā jūs teicāt, jau tiek pandēmijas ierobežojumi un rekonstrukcija. Un lielākā daļa no izrādēm notiek ārpus teātra, bet es priecīga, ka jau janvārī, pēc vienošanās ar celtniekiem, es ceru, ka tā arī notiks, janvārī mēs vērsim vaļā apaļo zāli skatītājiem. Un tādiem tuneļiem būs varēs aiziet līdz apaļai zālē un skatīties izrādes apaļajā zālē no, uz vietas. Ārpus teātras nozīmē ne jau ārā, bet citos teātros. Ja? Jā, mēs spēlējam Dailes teātri un vakar, piemēram, ar stāvu ovācijām tika nospēlēt jauniešu izrādu meklētāji. Indras Rogas izrādu, ko viņi veidoja kā diplomdarbu. Šodien arī vakarā var septiņos vakarā var redzēt jā. Šo izrādu, ko vakardien tiešām mēs bijām ļoti, ļoti priecīgi un pārsteigti. Rīgas publika pirmo reizi redzēja šo izrādu un bija tik atzinīga. Un vēl mēs spēlējam, protams, dažādos kultūras namos Latvijā. Mēs spēlējam Ogrē, Ādažos, Ventspilī, Jelgavā. Mm-hmm. Mēs braucam Latgales tūris un Kurzemes tūris. Tā kā es varu pateikt paldies skatītājiem, kas neskatoties uz izrādēm ierobežojumiem, izrāžu atcelšanām, mm-hmm. biļešu atdošanām, joprojām nāk uz teātri vakcinējis un grib būt kopā ar mums. Jā, jūs daļais režīms, protams, arī teātros. Es vakar iegāju Valmieras teātra mājaslapā, tur vēl nav par to janvāri nekas teikts. Jā, tur nav nekas par janvāru, jo biļetes mēs sāksim pārdot ticamāk trešdien. Mums ir vajadzīga galējā pēdējā vienošanās ar celtniekiem, ka viņi varēs... Bet nu kas ir tās vadošās ieceres? Tātad janvārī mums būs trīs pirmizrādes. Pirmā pirmizrāde būs izrāde, kur piedalās Kārlis Dzintars Zehovskis, jaunais režisors Henrijs Arājs, tādas jauno maiņas ietvaros, programmas jauno maiņu ietvaros, veidos izrāde mans tēvs Pīters Pens. Un tā jau būs pirmizrāde plānota 7. janvārī. Tā būs pirmās, mm-hmm. kurai varēs dabūt biļetes. Tad nākamā izrādē, kurai esmu redzējis jau tādu lielo ģenerālu mēģinājumu, kas bija kā pieņemšanas izrāde Ines Mičels veidotā Edvarda Olbija, kam bailo Virginijas Vulfas, jā. Kur brīnišķīgi sevi parādīja. Pirm tādā fantastiskā sarežģītā lomā Ieva. Kā ir Ieva? Būs sarežģīt lomu. Spēlēt kopā ar Elīnu Vānu, kura vienkārši tiešām tā kā tāda Elizabete Taylor tur parādās visā savā meistrībā. Nu, ansambles mums ir, man liekas, tāds veiksmīgs savienojums starp nu, es un mans kursabiedrs Krišāns Strots, mm-hmm. un mums pretī ir Elīna Vāna un Mārtiņš Liepa. Un, nu, jā, nu, darbs ir traks visā šī vārda nozīmēs. gan kā materiāls, gan arī tas, kas viss tur gal galā ir radies. Bet, nu jā, izdzeram mēs kādas 10 pudeles ar melnās tējas brendī. Un, nu, tad tas arī savā ziņā to... Tāpēc ir trīs cēlieni. Tāpēc ir trīs cēlieni, jā, un to cilvēku iekšiņu un āriņu, tas brendīs arī, nu, tad izjauc diezgan drastiskā veidā. Un tas arī ir... pirmizrāde 15. 15. vai 14. janvārī. Jā, jā to mēs vēl izlemsim. Un tā trešā? Un trešā ir vecmeistāra Vara Braslas. Un Alvija Lapiņā sadarbībā tapusi izrāda Alvis Lapiņš rakstīja dramaturģiju par Emīlu Dārziņu. Un tur galvenā lomā ir Mārtiņš Meijers, un tā izrāda, pirmizrāda būs jau uz janvāra beigām. Tā kā mēs janvārī būsim, cerams, tikai mājās, tikai apaļā zālē ar skatītājiem. Ar ķiverēm. Ar ķiverēm mēs esam uz mēģinājumiem, bet skatītāji varēs doties pilnīgi normāli. Protams, tas būs drustiņi ekstrēmi, jo no ārpus teātrī nevis kā parasti caur kasas telpu. Ja mēs zinām, ka kopumā šajā 99. sezonā kolektīvam pievienojušies vairāki jauni aktieri, nu, Ieva un Kārlis ir divi no viņiem. Kārli, kā jūs teiktu? Kā kopumā esat ietušies? Es teiktu, ka kopumā mēs esam ļoti labi ietušies. Zin kā, ir forši, ka mēs ienākam tādu uzreiz vairāk deviņi cilvēku. Deviņi jūs varam... Kas tad? Deviņi jūs esat. Mēs esam deviņi, jā, tur, un ka mēs tādu deviņu cilvēku grupu ienākam iekšā teātrī. Un, nu, piedod, David, bet bišķiņi diktējam savus noteikumus. Un pasakam, mēs tagad gribam šādi, jo mēs... Mēs tā ļaujam domāt. Jā, jā. Un, domāt tikai. Nu, jā, jā. Nu, zin kā, mums tur tāda jautrība, kamēr mēs tur savācamies kopā. Bet, nē, man liekas, ka ļoti labi. Mums ļoti silti uzņem.
un nāk pretī ar visu tāpat tās rekonstrukciju un visu, un, lai mēs varētu strādāt un tomēr darboties, neņemot vērā to, ka ir remonta darbi un, un ir tomēr visu šī Covid situācija un visu, ka ir kaut kādi ierobežojumi un nevar tādā pilnā kājā strādāt. Un, protams, bet... ir forši, ka ir tā dombiedru, savu dombiedru grupu, ar kuru tu ieeji citā dombiedru grupā un savā veidā jūs tā lēnām kļūstat par kopiju. Jo nākamais darbs, ko strādās gandrīz visi kopā, ir Toms Treinis, veidos jaunu izrādi, Liesmaišā Tums, kur būs gandrīz... astoņi no jums. Tur būs. Jā. Jā, mēs tikko nedēļu atpakaļ sākām strādāt pie šī darba. Ko tas vispār maina tādā teātra trupā, kad ienāk tā deviņi jauni, tikko sagatavoti jauni aktieri? Nu, pirmkārt, tas nu, liek teātrim domāt gan par repertāru, tas ļoti dod jaunu enerģiju. Un, protams, tas arī liek pārvērtēt savus kaut kādus tos, nu, tos iepriekšējos tos domāšanas veidus. Un, jo, protams, kad pasauli mainās, nāk jaunas nu, gan tās režijas vēsmas, gan arī tas, ko, tas kas interesē jauniem cilvēkiem. Un tad mēs skatāmies, kas interesē viņiem, mēģinam saprast, kas interesē skatītājiem. Jo nu, tas, ko mēs gribam, mums ļoti daudz Valmieras teātris tiešām, es domāju, šajos gados ir parādījis to, ka viņam ļoti interesē jauni cilvēki, gan Valmieras Vasaras teātra festivāla, gan arī ar tām izrādēm, kas veidots jauniešiem. Un tagad mums ir savi jaunieši, kas tiešām var arī vēl diktēt tādas noteikumus, lai mēs saprotam, kas ir tas, kas patiešām interesē. Un vakardien Ieva arī stāst, kad skatītāji zālē bija dzirdams tas, ka nu, jā, beidzot nav old schools, ja, kad ir kaut kas, kas dom... negribas iet mājās, jo ir tik forši. Jā, Kārli, ieskatē varbūt no tām, no repertuāra, no tām lomām, ko tu tagad apgūsti spēlē, kas vēl arī gaidāms. Kas ir varbūt tāds, nu, tev pašam interesantākais, spilgtākais? Uz ko skatītājiem noteikti vajadzētu atnākt pastīties, kā tu to spēlē? Nu, no tā, ko es šobrīd gatavoju vēl, pilnīgi noteikti vajadzēs atnākt, apskatīties mans tēvs Pīters Pens. Man personīgi ļoti komplicēta loma, jo man tur ir jānospēlē sešgadnieks, kurš izrādes laikā kļūst par astoņgadnieku. Līdz ar to viņam vienas izrādes laikā šim bērnam ir gan dzīves labākā dzimšanas diena, gan sliktākā. Un tas ir tāda diapazons, ko nu, tu ir interesanti spēlēt. Bet no tā, kas jau ir sagatavots, nu, pilnīgi absolūti noteikti ir jātnāk šodien uz meklētājiem. Un ja jūs šodien netiekat, tad ir jānāk kādu citu dienu, jo vismaz no manis, tiešām man pašam ļoti interesanta loma. Es uzskatu, ka šī ir man pirmā loma, ka es esmu tā no 0 līdz 100 pats izveidojis un, protams, ar režisoru un partneru palīdzību, bet nu tā, ka es esmu ļoti daudz darba ieguldījis un pašam ir interesanti un priecīgi to spēlēt kopā ar kursabiedriem un tā kā no šādām lietām noteikti šīs divas izrādes absolūti ir jāredz. Bet kā tu vispār teiktu, nu teiksim, protams, ka arī studiju laikā, nu jūs to visu darāt un mācāties un tā tālāk. Kas ir tā varbūt būtiskākā atšķirība vai varbūt kaut kā, nu tā, tas lielākais pārsteigums ieejot tajā īstajā teātra dzīvē, nu, kur varbūt tev, protams, bija priekšstati, nu jā, nu tas notiks tā, bet ir kaut kā pavisam citādāk. Īstenībā man ir viens. Ir tā, es biju ļoti, ļoti pārsteigts, ka, nu kā, mēs, ka mācamies, mums ir Indra Roga un Mihāls Gruzdovs, ka paldies jums āmen baznīcā, viņi ir režisori, bet var just, ka viņi ir režisori pedagogi. Un tad bija interesanti pārslēgties, ka pēkšņi saprot, ok, izrādās ir arī tikai režisori, kuriem nav tāda, nu, kas nenāk līdz tā pedagoģija, kas arī nav viņu darbs. Un pēkšņi saprot, labi, neviens mani... Tā kā nevilks ārā, ja es pats sevi neizvilkšu un nestrādāšu, tad nekas nenotiks. Līdz ar to tas laikam ir tas lielākais šobrīd, ar ko ir jāstrādā, ka katru reizi atnākot uz mēģinājumu, es saprotu, man ir jābūt gatavam, man ir jābūt izdarījušam jau mājās mājas darbus, lai es esmu gatavs strādāt un iet uz priekšu un palīdzēt, cik es varu no savas puses, un tad attiecīgi režisors var no savas puses man palīdzēt ar to, kas ir viņa darbs. Bet jā, kad nav tas pedagogs, kurš zina, kā tevi izvest cauri tam ceļam, kā no nulles tikt līdz tam, ka ir gatavs produkts. Un ja tu kaut kur klibo, tad viņš tev piepalīdz. Viņš tā... tevi ļoti labi pazīst. Jā, viņš tev ļoti labi pazīst. Viņš ir redzējis, kā tu atnāci ar pirmo etīdu. Un viņu tu nevar apmānīt. Nē, tu nevar apmānīt to pedagogu. Bet režisors reizēm var. Viņu nepazīst. Viņš var izslīdēt. Ieva, kas ir tās tēmas, kas šobrīd mūsdienas skatītāji interesē, kas nav vairs tās old school tēmas, kā Ievita minēja? Vai? Nezinu, nu... Tēmas var būt mūšanās, bet pieeja cita. Pieeja cita, jā. Droši vien Kārli palīdz man. Jā, es domāju, ne, zin kā, nu, laikam jau, nu, kā jau vienmēr ir jāķer tas laikmets. Nu, kā ir, piemēram, šobrīd arī. O, laikmeta nervs. Jā. Vēl vien izrāda Lepnās kāzes, ko mēs spēlējam. Jā. Dailas namā. Un tur
pa vidu mums ir tāds mazs disputs, kurā mēs aktieri savstarpēji sarunājamies par to, kas tad, ot, kā ir jāspēlē tas, kā ir jāspēlē tas, kas ir Brehts, kas ir Staņislavskis, kas ir Meierholts. Un laikam tas, kas tajā jaunajā, nezinu, jaunajā vai tajā laikmetīgajā teātrī, vismaz mūsu kolektīvā ir radies, ir tas, ka nu, visi stili ir sajaukšies kopā un nav iespējams nodalīt vienu no otra, citu no cita. Un tas varbūt ir tas, kā mēs esam raduši savā kursa ietvaros radīt izrādes. Un tas arī tas, kas varbūt mūs interesē, tāds kaut kāds mikslis, kas nav tāda varbūt klasiska, kā mēs, nu, kā lielākoties cilvēki izprot vārdu reāla psiholoģija, mums varbūt interesē tāds stilu sajaukums, kas arī rada to konkrēto jaunās izrādes stilu, jo katra izrāda, kā saka mūsu meistara Indra Roga, un es viņai pilnīgi piekrītu, ir jāslēdz ar jaunu atslēdziņu, un, un atslēdziņu katra reize ir jāmeklē no jauna, un tas, kas dar vienā izrādē, vairs nedar citai. Un tas mikslis arī, tas jau arī, man liekas, šobrīd pasaulē notiek, ka ļoti daudz kaut kas jautas kopā, ka māksla, biznesis iet kopā, nu, ka tas vairs nav tik ļoti nodalīts. Un tas, man liekas, arī tādā lielākā mērogā tiešām arī jaunietim, viņam ļoti daudz, kas klājas pāri, viņam ir tīpaši šobrīd, viņam jāsēž mājās, viņam mājas ar skolu liekas virsū. Viņš no mājām mācās, tur atkal atpūšās un viss tas kaut kā miksējas kopā. Kamolītis. Jā, kamolītis. Daudzās realitātes miksējas kopā, jā. Tā īstā. Nu tad, lai visi dzīpariņi satinās kopā un lai izdodas tajā apaļajā zālē tik janvārī. Janvārī spēlēs. Nu ko, tiešām liels paldies. Paldies. Jā, es, ja var vēl fiks iestepināties, man vajag vienu mazu shoutoutu Nikolai. Es apsolīju super, lai tev brīnišķīgi vārdiena. Sveicam Nikolai jau to un arī citas. Sveicien visiem, jā, un paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Paldies jums. Valmieras teātra direktore Evita Ašerādiena, arī aktrise Ieva Estera Barkāna un Kārlis Dzintars Zahovskis šorīt pievienojas.